Re, viss ēters ir te! Iepriekšējos gados Senās mūzikas festivālā skatītājiem piedāvātas vairākas pasaulē zināmas pasakas. Šogad kārti pasakē par Karela Strazdabārdu. Tas ir ļoti radošs. Kaut kas ļoti radošs, ļoti skaists, ļoti harmonisks. Lai gan, protams, arī šai pasakā nebūtu, viss nav tik harmoniski. Kaut vai nu tas pamats stāsts par to princesi, kur tiek pārmācīta un viņas slepnais prāts tiek locīts diezgan skarbi, bet beigās viss ir labi un viss ir kārtībā. Man ir tieši tā loma, kas ir tāda, kas transformējas sākumā tāda kārtīga uzpūtīga princese un kas nepatīk, viss izsmēj. Un beigās es dabūju to mācību. Šī loma man ir vairāk kā pārmācītāja loma, riktīgs audzinātājs, kurš izmāca no iedomīgas meitenes, kā teikt, no iedomīgas princeses par foršu jauku meiteni. Un tas ir tāds mans prieks, ka es varu piedalīties šādās brīnišķīgās pārvērtībās. Starp pieredzējušajiem mūziķiem uz skatuves parādīsies arī jaunie Rīgas baletes skolas audzēkņi, kuri uzvedumu papildinās ar deju. Mēs būsim pāži, mēs dejosim deju. Mums būs nedaudz jāpatēlo, kā mēs esam ļoti satraukti, kad izpratstam pirmajam ubagam to princesi. Tu mums ir jāraud, tur jāskrien un jāčukstās. Savukārt Jura Kaukuļa izaicinājums būs iejusties vairākās, visai atšķirīgās lomās. Man pirmā reize saskars no seno mūziku, tas tā kā tiešām bija jauns piedzīvojums pašam. Un es pat esmu ticis pie instrumentu un drusku dabūju viņus beigās arī spēlēt. Persela mūzika ir viena no arī skaistajām mūzikām, kas man pašam ļoti tuva. Līdz ar to šis stils un šī visa galma padarīšana, tas kaut katrā no mums, man liekas, kaut kādā sapnītī dzīvo. Tas tā kā tāds mazs sapņa piepildījums. Es domāju, ka jā, katrs jau varēs uztvert citādāk. Bērni uztvers kaut ko vienu, vecāki uztvers varbūt vēl kādas slāņus, kur mēs paši sabijāmies brīžiem. Nē, tas nav bišķiņ pa skarbu. Uzveduma veidotāja aicina uz koncertu ierasties valkājot kādu senatnīgu apģērbu elementu. Savukārt radošajās darbnīcās pirms pasākuma būs iespēja iemācīties izgatavot karaļa galmam piederīgus priekšmetus. Unas Zvejnieca un Mārtiņš Salmis, Latvijas televīzija. Tiekamies!